Re, viss ēters ir te! Ziemeļvidzemē mīt kāds lācis, kuru iedzīvotāji šosejas malā ir sākuši piebarot. Diemžēl, visticamāk, viņu nāksies likvidēt. Eksperti uzsver, jebkuras savvaļas dzīvnieku piebarošana maina tā uzvedību. Ja draudzīgs lāču mājiens ar ķepu, prasot no kāda garām gājai, piemēram, burkānu, var radīt draudus cilvēku dzīvībai. Un par to, kāpēc nevajadzētu barot savvaļas dzīvnieks, gatavs stāstīt mūsu kolēģis Uldis Birziņš. Lācis, kuru Ziemeļvidzemē iedzīvotāji šosejas malā sākuši piebrot ar dārziņiem, visticamāk tiks likvidēts. Dabas aizsardzības pārvaldē uzsver, šajā gadījumā cilvēka lācim ir izdarījuši lāču pakalpojumu. Šis ir reāls apdraudējums sabiedrībai, un visticamāk šeit ir jāpieņem visradikālākie mēri. Diemžēl, man arī ir žēl, bet labāk ir, sacīsim, ja nav šī lāča, nevis mēs sagaidām pirmo līķi. Cilvēku dzīvība ir pāri dzīvnieku dzīvībai, tas ir neapšaubāmi, un cilvēki ar savu neapdomāto rīcību dzīvnieku ieradina nepareizai uzvedībai, un tiek apdraudēti citi cilvēki. Piebarojot savvaļas dzīvniekus, tie tiek radināti pie cilvēka klātbūtnes, mazinot dabisko instinktu no mums izvairīties. Konkrētais lācis Ziemeļvidzemē savulaik jau ar šo problēmu bija saskāries un tika pārvests dziļāk mežā. Diemžēl tas nav palīdzējis, un arī cilvēki šajā pavasarī to ir sākuši piebarot. Vietu kādā no Eiropas zoodārziem līdz šim brīdim viņam nav izdevies piemeklēt, tāpēc jārēķinās ar bēdīgu noslēgumu šim stāstam. Jebkura savvaļas dzīvnieku piebarošana maina dzīvnieku uzvedību. Tas nav stāsts tikai par lāčiem, tas ir stāsts arī pat par zīvnieku. Un pat par jebkuru dzīvnieku. To, teiksim, varēja redzēt arī, kad Rīgas zoodārzā bija, teiksim, lāči, brūnie lāči. Tad šis apmeklētājs sniegtais cienasts, viņš arī pilnībā izmainīja lāču uzvedību. Mēs neredzējām normālu lāci, mēs redzējām lāci, kurš tēloja lāci cirkā un mēģināja kaut ko izprasīt. Un dabā tas var rezultēties ar to, ka šis dzīvnieks saprot to, ka jebkurš cilvēks, kurš nāk, kur viņš satiek, kaut ko viņam dos. Un tajā brīdī, kad šis cilvēks nedod neko, tas lācis var sākt pieprasīt. Nav jau tā, ka viņam obligāti jābūt agresīvam, ka viņam jāmetas virsū. Lācis, viņa svars sasniedz un pārsniedz 200 kg. Viņa ķepa ir rotāta ar pietiekoši gariem un asiem nagiem. Un tur pilnīgi tāds draudzīgs mājiens, meklējot to burkānu vai kaut ko tādu, var nodarīt faktiski cilvēkam jau dzīvībai bīstamus bojājumus. Lai izvairītos no līdzīgiem gadījumiem, eksperti aicina nebarot savvaļas dzīvniekus. Savvaļas dzīvniekiem jādzīvo sava dzīve, cilvēkiem sava. Nevajag šos te lāču mazuļus vai tie stirnu mazuļu vai kas stiept uz mājām un tēlot lielos labdarus. Pēc tam tādu stirnu buku vai lācēnu palaižot atpakaļ mežā, pēc būtības cilvēks palaiž mežā potenciālu slepkavības ieroci. Tiek lēsts, ka Latvijā varētu mitināties aptuveni 50 lāči. Iespējamība ar tiem sastapties mežos ir ļoti niecīga. Normālos apstākļos dzīvnieki paši aizmuks no cilvēka. Izņēmums varētu būt mamma ar bērniem vai šādi cilvēki piebarot zvēri. Cilvēki, kas ir kādreiz braukuši uz Slovākiju, tie varbūt tie cilvēki, vēl, kas ir kādreiz braukuši tālāk uz Amerikas Savienotām valstīm uz Yellowstone nacionālo parku, tie visi ļoti labi zina, kādas zīmes un kādas instrukcijas tiek sniegtas cilvēkiem un turistiem, kas apmeklē dabas parkus tur. Nebrūt dzīvniekus, turēt visus savus bioloģiskos atkritumus noslēgtus lāčiem nepieejamās vietās. Un es domāju, ka mums būs ļoti trīs šāda situācija arī Latvijā. Eksperti arī atzīst, jārēķinās, ka lāči Latvijā ir uz palikšanu un sabiedrībai būs jāiemācās ar tiem sadzīvot. Uldis Birziņš, Ziguri Ceicēns, Latvijas televīzija.